Mūsu vadošais kalnslēpotais Kristaps Zvejnieks vakar vēl vakarā atgriezās mājās ar universiādes, jeb pasaules studentu spēļu, zelta medaļu. Un viņš pošas jau ceļā uz pasaules čempionātu kalnslēpošanā, kas jau sācies Sanktmoricā, Šveicē. Es godīgi teikšu, ka ļoti tuvu olimpiskajām spēlēm noorganizēti. Es pat arī varbūt bišķi sajūtos, kā uzvarējis kaut ko bišķi augstākā universitāte, tikai tāpēc, kā tie Kazahstāņi to pasniedza, kā viņi izturējās pret jebkuru sportistu un kā viņi to visu bija uzorganizējuši. Tas bija tiešām iespaidīgs pasākums. Super kombinācija tieši man ir parocīga. Varbūt tieši tā pirmā disciplīna, kas bija tas super gigants, tā ātruma disciplīna viņā iekļauta, tā varbūt nē. Tas bija pārsteigums paliels arī man, ka tur labi nobrauc arī pirmajā braucienā, bet jā, varbūt dažreiz vienkārši sanāk tā, ka kaut ko negaida tik ļoti, tad sanāk, atverās vaļā. Pasaules čempionātā Latvijas izlases startēs 6 slēpotāju sastāvā. Mūsu sportisti startēs tikai sacensībās slalomā un milzu slaloma disciplīnā. Lai veicās arī mūsu kalnslēpotājiem. Paldies! Jā, brīnišķīgi panākumi. Zelts universiādē pirmais zelts un pirmā medaļa, starp citu, Ziemas universiādē. Visi kalnslēpotāji, protams, tā kā nedaudz sukstās, jā, ka nav tā sniedziņa. Latvijā pūšot vienā laidā, sapūties tā, ka līdz maijam augstums ir pietiekami liels, lai varētu darbināt pūtējus un tad uzpūst sniedziņu un var, protams, arī baudīt ziemas priekus. Par augstumu runājot, nedomājiet, ka esam tuvu nekādiem rekordiem. Rekords šajā datumā -34 grādi, tā kā diezgan tālu. Šorīt mums tikai -20 Reizeknas pusē. Par visu plašāk tūlīt laika ziņās.